Re, viss ēters ir te! Par Rīgas mēru šodien ievēlēts Mārtiņš Staķis. Jaunās Rīgas domas pirmajā sēdē par Staķi novēlsoja 46 no 60 domas deputātiem. Un tādējādi Staķi mēra amatā ir atbalstījuši ne tikai viņa vadītās tā sauktās pārmaiņu koalīcijas biedri, bet arī daļa opozīcijā esošo domnieku. Un pat labi nesam pieslēgušies Rīgas domai, kur jauno pašvaldības deputātu darbam visu dienu seko līdz kolēģi Odita Krenberga. Sveika, Odita! Vai ir izdevies ievēlēt arī vicemērus? Jā, sveiks, Jāni. Šeit vēl joprojām turpinās vicemēra kandidātu iztaujāšana. Šis process nav noslēdzies, lai gan balsojums ir gaidāms vēl šovakar. Taču, protams, ka pats galvenais šodienas notikums ir jaunā Rīgas mēra stāšanās amatā. Un jāsaka, ka tā bija šoreiz diezgan tāda neparasta, jau sākot ar to, ka no rīta jaunais tobrīd vēl topošais mēra kandidāts, Rīgas mērs ieradās šeit domas ēkā ar velosipēdu, bet tā nebija vienīga atšķirība visā šajā amatā stāšanās procedūrā, un par to tad arī skatāmies video. Mārtiņš Staķis Rīgas mēra amata ķēdi saņēma nevis no iepriekšējā mēra Nīla Ušakova, kuram domas struktūrās pieļauto pārkāpumu dēļ nācās amatu atstāt, bet gan no pagaidu administrācijas vadītāja, kurš Rīgas pašvaldību vadīja pēdējo 7 mēnešu laikā. Staķis gan pasniegto regāliju saņēma, un tomēr ir nolēms to pagaidām neuzlikt. Šī ķēdes uzlikšana man personīgi šķiet nedaudz āršķība, bet es no savas puses jums varu pateikt, kad es uzlikšu šo ķēdi. Jo šo 5 gadu laikā es būšu nopelnījis rīdzinieku uzticību un nākamajās Rīgas domas vēlēšanās iegūs otrreizēju atbalstu, es apsolu, ka šī ķēde tad arī tiks uzlikta tur, kur līdz šim to likuši citi pilsētas mēri. Pirms balsojuma domnieki Staķi iztaujāja un debatēja par viņu vairāk nekā 2 stundas par visdažādākajiem jautājumiem. Opozīcija īpaši uzsver, ka tagad no koalīcijas gaidīs doto solījumu izpildu. Nosiltināt 500 mājas, uzcelt 4000 jaunos dzīvokļu un investēt un piesaistīt galvaspilsētai vismaz 350 miljonus eiro. Es ļoti ceru, ka šajos jautājumos koalīcija spēs pilnībā atskaitīties savu vēlētāju priekšā un nodemonstrēt spēju atbildēt par saviem solījumiem. Daļa opozīcijas deputāti arī solīja nobalsot par Staķi vismaz pirmajā uzticības balsojumā. Šodien mūsu lēmums ir atbalstīt Staķi kungu un ļaut viņai komandai uzsakt darbu mūsu kopīgu vēlētāju labā. Staķi kungam no vienas puses būs ārkārtīgi viegli strādāt, jo, lai kā viņš strādātu, sliktāk kā strādāja līdz šim, strādāt nav iespējams. Taču no otras puses Staķi kungam būs ļoti grūti strādāt, jo tās gaidas pēc pārmaiņām Rīgā ir milzīgas. Un viņas ir nesalīdzināmi lielākas par reālajām iespējām. Mārtiņš Staķis bija vienīgais kandidāts, ko domnieki izvirzīja mēramatam. Tas tika pamatots ar lielo atbalstu, ko viņš ir saņēmis no rīdziniekiem un arī no savas partijas un koalīcijas biedriem. Es redzu tavās acīs joprojām to pašu darīt gribu mirdzošās acīs. Tādu pašu, kādu mēs satikāmies apmēram janvārī, ka vienojāmies, ka mēs iesim strādāt kopā, lai vestu pārmaiņas Rīgā. Un tici man, par acīm es kaut ko saprotu. Rīga vairs nebūs pāris cilvēku un viņu vasaļu karaļu valsts. Diemžēl šādas saimniekošanas sakas mēs redzam un turpinām ar tām sadzīvot. Iepriekšējā vadība Rīgas vara bija izdevīga dažiem tai pietuvinātajiem, kamēr pāriem rīdziniekiem nācās sadzīvot ar pussabrukušiem tiltiem, regulāriem ziņu sižetiem par kārtējiem korupcijas skandāliem pašvaldībā. Tūlīt pēc ievēlēšanas amatā jaunais Rīgas mērs kopā ar pārējiem domniekiem nofotografējās uz Rātsnama fona un tad jau oficiāli ieņēma savu vietu pilsētas galvam paredzētajā kabinetā un arī sasauca pirmo sanāksmi par aktuālāko šī brīža prioritāti, kā novērst Covid vīrusu izplatību Rīgā.
Tās galvenās lietas, ka mums ir jābūt gatviem, tas ir tas, ka mums jābūt faktiski tātad maskām jābūt visās sabiedriskajā transportā, tā skaitā arī publiskās vietās. Tiks atcelti visticamāk arī ārpus klašu dažādas interešu izglītības un treniņi. Tātad vai skolas tam ir gatavas, vai tam ir gatavs sabiedriskais transports. Un, protams, īpaša uzmanība mēs pievēršam un veselības aprūpes iestādēm un arī tā saucamie pansionātiem, tad, kur mums ir cilvēki, kuros ir īpaša riska grupas. Bet ārpusē pie Rīgas domas ēkas neliela ļaužu grupa bija sarīkojusi šodien piketu, lai pievērstu jaunā mēra uzmanību trūcīgo rīdzinieku atbalstam. Jā, un jāsaka, ka tieši atsaucoties uz sociālajā jomā nepieciešamajām naudas izmaksām, šeit opozīcija ļoti kritizēja jaunā Rīgas mēra ieceri, ka būs trīs vicemēra amati un kopā viņiem visiem Rīgas mēram un trīs vicemēriem būs 11 padomnieki. Tā tika saukta par naudas izšķērdēšanu, savukārt no koalīcijas puses, kā pretarguments, tika minēts tas, ka šajos 10 gados kopš Rīgas domi vadīja Nils Ušakovs no Saskaņas un arī pēdējais mērs, kurš bija pirms Mārtiņa Staķa, bija Oļegs Burovs no Gods kalpot Rīgai, ka viņi šajos 10 gados ir sastrādājuši tik daudz, ka šo seku novēršanai tiešām būs vajadzīgs algot ļoti labus speciālistus un tādēļ arī ir vajadzīgs šis lielākais amatu skaits Rīgas domas vadībā. Bet, nu, kā redzam, šeit vēl turpinās joprojām debates un gaidam balsojumu par vicemēriem. Jāni?